Čau! Šodien pamēģināsim vairāk lietas pirmo reizi. Tas ir pirmā apskriet cesim riņķi. Otrais pamēģināšu iespējas dokumentēt, kā tad mums viss izdodas. Tad līdz ir nedaudz provianta. Sameklēsim kaut kāds muslis. Līdzi paņemam arī kaut ko dzeramu. Kādu pudeli ar siltu ūdeni. Arī kaut kur aizmukur skavotā. Šādi izskatās. Tad tagad sāksim skriet. Ārā gaisa temperatūra minus 12 grādi. Plānotais maršruts aptuveni 27 km. Apkārt cēsim. Uzskriesim.